te nav normāls ne džips, ne vadītājs. Dūmi dubļi, viss pa gaisu. Normāls ceļums. Šajā pusītē. Varētu tā būt. Nākamais, kas te iepērsies, būs ļoti laimīgs. Forša vietiņa. Čotka. Vēlreiz pat gribās iebraukt. Nu jā, tiek vēl ārā. Ne? Jā. Jā, kad sākas ukras tur vandīties pa... Bet Maklā, tu tak pa to vidu te nobrauci tā vienkārši tā kā pa lielceļu, vai ne? Te uz turieni. Es labprāt paņemtu. Mēģinās vinžoties uz priekšu. Viena strope palika mežā. Strope ir uz vietas. Tikai citā. Iet. Ceru, tu viss izturos. Izturos. Tas viņš nenolauza.
Tas tur redzēt? Speciāli tu otrajā iemeti. Otrajā speciāli, lai smukāk izskatās, jā. Īstinās viegli. Es tā mierīgi laižos, blanks kaut kādu iekriti. Tas ir vainīgais. No, kvalitāte diemžēl ir tāda, kāda ir. Labi. Jā, pa labi. Lai taisnāk. Viss kustās. Ko ne? Nāk. Brieda arī kustās. Tas bija negaidīti. Tādi viltīgi dubļi. Nē.
Te uzmanā! Varbūt viss kontrolējās. Jūs neizšķāvāt. Ka uzlec aizgāja tā kā traks. Es pat ne, tur tautu es tak nesabraucu. Viņi tur to pamuka mazliet. Un tā viņš būs līdz pašam galam. Un otram džipam būs tas pats stāsts. Tev tās eglis tā kā kārošā izbirstē. Jā, birstām, būtām domēkam. Tās beigušās. Šitā arī beidzas video, kamerai 2%. No. Sagās, tu zini, sanākais. Nē, tāpēc.